My name is Finn, and this is Game On's Lesson 9 on Urbanization. Cilvēku vajadzības pēc enerģijas ir sarežģītas pašas par sevi, bet tās ir vēl sarežģītākas, ja domājam par to, kur šie cilvēki dzīvos. Pilsētās dzīvojošo cilvēku skaits visā pasaulē pārsniedz lauku apvidos dzīvojošo cilvēku skaitu 2007. Gadā, un šī tendence tikai turpināsies. Ja mēs nespēsim padarīt savas pilsētas efektīvākas, mēs saskarsimies ar lielām ilgtspējības problēmām. Iedomāsimies nākamos gadus līdz 2050. Gadam. Mēs jau esam runājuši par spiedienu uz vidi un mūsu dzīvesveidu, bet kā tieši tiks ietekmētas pilsētas? Lielā pasaules daļā kļūst arvien grūtāk dzīvot. Temperatūras paaugstināšanās un ekstremāli laikapstākļi, sākot ar mežu ugunsgrēkiem un tropiskajām vētrām un beidzot ar sausumu un straujiem sala periodiem, iznīcinās simtiem miljonu cilvēku svarīgākos resursus. Daudzi no šiem cilvēkiem būs spiesti kļūt par klimata migrantiem un bēgt no savām mājām nāves un ekonomiskās katastrofas priekšā. ANO prognozē, ka līdz 2050. Gadam pasaulē varētu būt 143 miljoni klimata migrantu. Klimata migrantu vidū būs nesamierīgi neaizsargātas iedzīvotāju grupas – cilvēki, kuriem pasaulē ir vismazāk iespēja pielāgoties klimata pārmaiņām. Viņi visticamāk saskarsies ar ekonomiskām, izglītības un veselības problēmām. Pilsētās koncentrējas ne tikai cilvēki, bet arī resursi un iespējas. Liels skaits klimata migrantu dosies uz pilsētām, kur kultūras asimilācija un aizsardzība pret klimata pārmaiņām būs vieglāka. Tomēr pilsētas pašlaik nav tam sagatavojušās, un daudzas no tām izjutīs dramatisku klimata ietekmi. Daudzas no pasaules pilsētām, kurās urbanizācija notiek visstraujāk, jo īpaši Dienvidāzijā atrodas zemās piekrastes zonās. Jūras līmeņa celšanās appludinās dažus pilsētu reģionus un radīs spriedzi piegādes ķēdēs citos, kamēr daudzi no pasaules neaizsargātākajiem iedzīvotājiem meklēs patvērumu šajās pilsētās. Pilsētas kļūs aizvien lielākas, un migranti riskē nonākt slikti pārvaldītos pagaidu neoficiālo mājokļu rajonos, kas zināmi arī kā graustu rajoni. Šajās teritorijās apdraudējumu rada vētras, plūdi un piegādes ķēdes traucējumi. Pilsētas kļūs par pasaules nozīmīgāko dzīves sastāvdaļu nekā jebkad agrāk. Tomēr tām būs jāveic ļoti sarežģītas izvēles resursu un dzīvotspējas ziņā. Tām būs jāaizsargā savi iedzīvotāji un vienlaikus jākļūst ilgtspējīgākām. Tas prasīs krasas pārmaiņas. Jaunas tehnoloģijas būs viena no to sastāvdaļām, bet vēl lielāka nozīme būs dzīvesveida maiņai. Pilsētām būs vajadzīgi spēcīgāki un ietekmīgāki administratori, mērtiecīgāka politika un skaidra izpratne par problēmām, ar kurām tās saskaras. Viena no stratēģijām ir pārej uz tā saucamajām viedajām pilsētām. Tiek apgalvots, ka pilsētas kļūs viedas, izmantojot datus un datorsistēmas, lai koordinētu pilsētvides aktivitātes un teorētiski padarītu pilsētu resursu ziņā efektīvāku. Ja tas izklausās satraucoši, tad tas ir tāpēc, ka tas tā ir. Taču klimata krīzes apstākļos pilsētas nav maz svarīgas. Tām, visticamāk, būs izšķiroša nozīme, lai to pārvarētu. To pašu iemeslu dēļ, kuru dēļ klimata migranti meklē patvērumu pilsētās, pilsētas savieno cilvēkus ar svarīgiem resursiem. To funkcionēšanai nepieciešama ļoti efektīva zemes, atkritumu un ekonomikas apsaimniekošana, un pasaulē ir tūkstošiem pilsētu, kas uzplaukst šīs problēmas gudri risinot. Pilsētas var būtiski veicināt kopējo labklājību. Pareizi pārvaldītas, tās var radīt milzīgu ekonomisko vērtību un, izmantojot nodokļus un rūpīgu sociālo politiku, pārdalīt šos ieguvumus lielam skaitam cilvēku. Šai ekonomiskajai varai ir arī citi ieguvumi. Piesaistot resursus un kapitālu, pilsētas var kļūt par inovāciju un attīstības centriem. Lai reaģētu uz klimata krīzi un pilsētvides uzlabošanu, būs vajadzīgas daudzas tehnoloģijas, kas vēl nav izgudrotas. Pilsētas ir svarīgas to atklāšanai, bet pats galvenais – pilsētām būs jākļūst par jauno standartu paraugu. Cilvēku skaits uz zemes ir lielāks nekā jebkad agrāk, un zeme mūs visus var izmitināt. Tagad nespēj uzturēt pašreizējo attīstīto valstu dzīvesveidu, un tāpēc resursi, kas padara pilsētas tik svarīgas cīņā pret klimata pārmaiņām, prasa arī atbildību.
Starptautiskās Eiropas universitātes pētījumi liecina, ka pilsētu teritorijas rada līdz pat 80% no cilvēku radītajām SEG emisijām. Tām būs jāpierāda, ka liels cilvēku skaits var ilgtspējīgi sadalīt ierobežotos resursus. Uz brīdi atgriezīsimies atpakaļ no 2050. Gada. Kā pašlaik klājas pilsētām? Atbilde ir ļoti atkarīga no tā, par kuru pilsētu mēs runājam. Tādos pētījumos, kā Eiropas zaļo pilsētu indeks, ir mēģināts veikt salīdzinājumus. The Economist Intelligence Unit un Siemens izveidoja 30 Eiropas lielāko pilsētu sarakstu un sarindoja tās pēc atkritumu, piesārņojuma un enerģijas rādītāja kombinācijas. Centrālās un Austruma Eiropas valstis ieņem vietas visā sarakstā, no Berlīnes 8. Vietā līdz Sofijai 29. Vietā. Šīs problēmas var risināt viedās pilsētas. Nav vienotas viedās pilsētas definīcijas, taču daudzām no tām ir datorizēti transporta tīkli, datu mērīšana infrastruktūrā un publiskās telpas uzlabošana. Viedās pilsētas uzsver, ka augsta dzīves kvalitāte nenozīmē tikai ērtu, bet arī ilgtspējīgu dzīvi. Ilgtspēja dažos gadījumos var attiekties uz ilgmūžību. Termins zilā zona attiecas uz reģioniem pasaulē, kur cilvēki dzīvo ievērojami ilgāk nekā citur, kā to pirmo reizi minēja žurnālists Dens Butners, veidojot reportāžas amerikāņu žurnālam National Geographic. Butners konstatēja, ka Amerikas Savienotajās valstīs, Kostarikā, Itālijā, Grieķijā un Japānā ir nelielas kopienas, kurās ir liels skaits ļoti vecu cilvēku. Pilsētu zilās zonas ir Butnera dibinātās zilo zonu organizācijas peļņas koncepcija. Tās cenšas kopēt piecu sākotnējo reģionu dzīvesveidu, piemēram, uzturu, fiziskās aktivitātes un sabiedriskās aktivitātes un atbalsta to veicinošu politiku. Neatkarīgi no tā, vai zilo zonu organizācijas specifiskā pieeja darbojas vai nē, pasaule noveco. Vidējais paredzamais mūža ilgums nabadzīgākajās un turīgākajās pasaules daļās izlīdzinās, un līdz 2050. Gadam būs milzīgs skaits vecāka gadagājuma cilvēku, turklāt daudzi no viņiem dzīvos pilsētās. Pilsētām būs jābūt gatavām tos atbalstīt. Šie demogrāfiskie izaicinājumi būs cieši saistīti ar atkritumu apsaimniekošanu. Mēs varam ņemt piemēru no Budapeštas. Pilsēta, kas atrodas Donavas upes krastos, ir veikusi lielus ieguldījumus ūdens apsaimniekošanas sistēmā un procedūrās, lai nodrošinātu tīru un ilgtspējīgu ūdens apgādi. Šī viena iekārta tagad spēja attīrīt 16% no visas pilsētas notekūdeņiem, kas ir 80 000 kubikmetru dienā. Kādas citas tendences mēs novērojam? Viena ir pilsētu apzaļumošana. Zaļā dizaina elementu mērķis ir palielināt augu valsts un dabisko telpu daudzumu pilsētvidē. Zaļā telpa var ietvert publisko parku vai koku platību paplašināšanu kādā teritorijā. Koku platības un to radītā ēna ir svarīgs temperatūras regulators lielās betona un cilvēku apbūves teritorijās. Tas veicina dzīves apstākļu saglabāšanu, vienlaikus samazinot gaisa kondicionēšanas enerģijas izmaksas. Apstādījumu platību palielināšanu var ietvert arī citus vidē draudzīgus dizaina veidus, piemēram, zema oglekļa emisiju līmeņa transporta ceļus, tas ir veloceliņus un gājējceliņus, dabiski taupot ūdeni, samazinot notekūdeņu zudumus un izmantojot alternatīvus atjaunīgus enerģijas avotus. Pilsētvides projektētāji bieži vien runā par zaļo zonu kopā ar zilo zonu. Lai gan zilējai telpai un zilējai zonai ir līdzīgi mērķi, piemēram, samazināt piesārņojumu un uzlabot veselību, tomēr tas nav viens un tas pats. Zilā telpa attiecas uz ainavu veidošanu un ūdens teritoriju plānošanu, piemēram, ūdenskrātuvēm, ezeriem un dabisko drenāžu, vai Budapeštā novērotajiem ūdens apsaimniekošanas jauninājumiem. Aplūkosim arī ideju par daudzfunkcionālu kompleksu attīstību. Šāda pieeja ēkai un uzņēmējdarbībai apvieno dažādu veidu īpašumus un nozares vienā telpā vai teritorijā. Pilsētām, kas 20. Gadsimtā strauji attīstījās tieši automašīnu dēļ, jo īpaši jaunajās industrializētajās valstīs, bieži vien ir lielas pilsētu teritorijas un ražošanas, biroju un mājokļu kopas, kuras šķir attālums vai autoceļi. Šādas kopas paildzina ikdienas pārvietošanos, palielinot atkarību no transporta, kas rada ogļekļa dioksīda emisijas un izolē kopienas.
Teritorijas, kas nav apdzīvotas pēc darba laika, var kļūt bīstamas, un tur esošajām kopienām var būt grūti piekļūt resursiem. Daudz funkcionāli kompleksi tiecas samazināt dzīves izmaksas blīvi apdzīvotās pilsētu teritorijās, piesaistīt jaunus talantīgus cilvēkus un strauji augošu zināšanu nozares, kā arī atjaunot nepietiekami nodrošinātus rajonus. Izvietojot dažādas darba un mājas vides daļas tuvu viena otrai, daudz funkcionālai kompleksi var veicināt kopienas izjūtu, kas ir viens no galvenajiem zilo zonu elementiem. Tiem piemīt daudzas līdzīgas iezīmes, kā inovāciju rajoniem. Inovāciju rajoni ir plānotas teritorijas, kas apvieno pētniecības centrus, izglītības iestādes un citus uzņēmējdarbības resursus. Šis modelis radās pateicoties Barcelonas 22 ET projekta panākumiem 2000. Gadu sākumā. Plānotās attīstības projektos, piemēram 22 ET un 10 citu projektu visā pasaulē, kas ir sakojuši tās paraugam, tiek izmantoti publiskie līdzekļi un strateģiskās partnerības ar privāto sektoru, lai piesaistītu zināšanu nozares uzņēmumus un darbiniekus. Šāda pieeja ļauj pilsētu administratoriem novirzīt strauji augošas nozares uz sociāli un ekonomiski vistrūcīgākajām teritorijām un veicināt dabiskus ieguldījumus apkārtējā ekonomikā. Jaunu uzņēmumi, viegli pieejams kapitāls, augsti kvalificēti darbinieki un biroju telpa šajā teritorijā cerams atradīsies netālu un, ja tie veiksmīgi attīstīsies, piesaistīs vairāk talantu un resursu. Vēlreiz aplūkosim, kādus lēmumus var pieņemt vietējās pārvaldes iestādes. Litomeržice, pilsēta Čehijā ar 24,000 iedzīvotāju, vēlas veikt lielas izmaiņas oglekļa dioksīda emisijas ziņā. Pilsētas doma ir izvirzījusi mērķi. 50% enerģijas ražot no ilgtspējīgiem avotiem, vienlaikus samazinot kopējo patēriņu par 20%. Pilsētas vadītāji investē dažādos līdzekļos, sākot ar geotermālo un saules enerģiju un beidzot ar elektromobīļiem un bezmaksas kopienas tālruņu uzlādes punktiem, kas darbosies no fotoelementu paneļiem. Litomeržices enerģētikas stratēģija ir vietēja mēroga, kā tas ir ierasts Čehijā. Politikas izstrāde ir veicināsi Eiropas enerģētikas pilsētu programma, kuras ietvaros reģionālās pašvaldības var dalīties pieredzē un labākajā praksē. Vietējās pārvaldes iestādes arvien biežāk izmanto tādas programmas kā enerģētikas pilsētas. Dalīšanās ar pētījumiem, stratēģijām un gadījumu izpētes piemēriem ir liela daļa no civilā procesa pilnveidošanas. Otra šīs pieejas puse ir dati. Viens no viedas pilsētas galvenajiem principiem ir datu vākšana un automatizācija. Vācot informāciju par to, kā iedzīvotāji izmanto pilsētas pakalpojumus un infrastruktūru, administratori var efektīvāk koordinēt darbu un censties samazināt atkritumus. Atkritumu tvertnes varētu sekot līdzi atkritumu daudzumam un sastāvam. Tāpat digitālie termostati varētu kontrolēt māju apkuri un dzesēšanu, lai samazinātu elektrotīkla noslodzi. Tomēr ir arī ievērojamas izmaksas. Īpaši specializētas vienkristāla schēmas ierīces, kas ir viedo pilsētu pamatā, bieži vien ir paredzētas vienreizējai lietošanai. Specializēto vienkristālu schēmu ražošanai vajag daudz minerālu vielu. Tam ir visai īsts kalpošanas laiks un parasti tam ir nepieciešami varošanas avoti un vai interneta pieslēgums. Barcelonas 22 ET inovāciju rajonā, kas ietver daudzas viedās infrastruktūras funkcijas, gadu gaidā ir sabojājušās vai kļuvušas nederīgas tādas funkcijas kā kustību aktivizēti ielu lukturi. E-atkritumi ir elektriskie komponenti un ierīces, kuru kalpošanas laiks ir beidzies. Pārstrādes rādītāji Eiropas Savienībā ievērojami atšķiras. Bulgārija pārstrādā gandrīz 70% elektronikas, bet Rumānija 25%. E-atkritumi ir visstraujāk augošā atkritumu plūsma Eiropas Savienībā, un mazāk nekā 40% no tiem tiek pārstrādāti. Tas ir milzīgs drauds videi un simbols problēmām, ar kurām saskaramies, mēģinot pārspēt klimata pārmaiņas.